Par valsts prezidenta amata kandidātu minēto Saeimas deputātu Andri Bērziņu varētu izvirzīt atsevišķi deputāti, kuri ievēlēti no partijas Latvijai un Ventspilī. No Latvijai un Ventspilī ievēlētais Zaļo un Zemnieku Savienības Saeimas frakcijas deputāts Jānis Vucāns sacīja, ka būtu gatavs izvirzīt sava frakcijas kolēģa Bērziņa kandidatūru valsts vadītāja amatam. Saskaņā ar likumu, kandidātu augstajam amatam var izvirzīt arī viens deputāts. Eksperti jau ir norādījuši, ka vairāku kandidātu izvirzīšana samazina līdzšinējā valsts prezidenta Valda Zatlera izredzes tikt atkārtot ievēlētam. Zatlers pagaidām ir vienīgais oficiāli izvirzītais prezidenta amata kandidāts. Tas, ka Valdis Zatlers nebūs vienīgais prezidenta amata kandidāts, bija gaidāms jau iepriekš. Konkurencei vajadzētu dot pozitīvu pienesumu. Taču jaunu pretendentu izvirzīšanas veids un politiskā tirgošanās kārtējo reizi liek vilties, atzīst politologi. Viņus uzklausīja Liene Barisa. Manuprāt, mēs tagad redzam, ka nekas Latvijā nav mainījies un Latvijas politika atkal stāv pie zoologiskā dārza durvīm. Tik skarbi notiekošo vērtē politologs Juris Rozenvalds. Politiskā tirgošanās kārtējo reizi apliecinājusi, ka cīņa notiek nevis par idejām, bet par interesēm, un tiek vērtēts nevis kandidātu piedāvājums, bet piedarība vienai vai otrai politisko interešu grupai. Tam piekrīt arī Ivars Iģeps. Cilvēki, kas cerēja, ka tās procedūras pavilkšana garumā, kas notiek šobrīd ar to ļoti saulaicīgo kandidātu nominēšanu, to procedūru gan pastieps garumā, bet nekādā veidā nepadarīs caurskatāmāk, jo mēs redzam, ka īstās spēles joprojām notiek kuluāros zem paklāja. Ņemot vērā šo politisko kultūru, pagaidām esot grūti prognozēt, ar ko šīs vēlēšanas varētu beigties. Tas, ka Zatlera izredzes tik pārvēlētam mazinās, ir skaidrs, bet kuram no kandidātiem svaru kausi nosvērsies par labu, atkarīgs no saskaņas centra. Tas ir atkal jautājums, kā Bērziņa kungs risinās savus sarunas ar saskaņas centru, jo Zatlers jau to ir darījis. Nu, cik var noprast, saskaņas centrs nav galīgi absolūti sajūsmā par Zatleru, bet nu arī nesaka, ka pilnībā par viņu nebalsos, līdz ar to no viņiem ir manevri iespējas. Ļoti iespējams, ka Bērziņa kungs ir iecerēts kā tāds pašnāvnieks, kas nu, vienkārši atņems Zatlera kungam balsts, tad pirmajā kārtā netiek ievēlēt, un tad jau ir atkal ceļš uz zoologisko dārzu ir vaļā, uz priekšu. Lai kaut ko mainītu, politologi spriež, ka iespējams vēlreiz būtiski vajadzētu pārskatīt prezidenta ievēlēšanas procedūru, nopietni apsverot šīs iespējas dot tautai. Liene Baris, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.